apvienotais saraksts šobrīd publiski pārmet jūsu partijas biedram aizsardzības ministram Andrim Sprūdam, ka viņš nav devies pie viņiem uz frakciju skaidrot, kas notiek viņu pārvaldītajā nozarē, to starp par šo tanku uz pjedestālu, par ko arī pats ministrs ir ierosinājis savu kā dienestu pārbaudi. Ja nemaldos šodien arī jūsu frakcijas vadītājs Andris Švajevs atkal publiski atbildēja, ka tā tikšanās ir nolikta ministru sēdes, kabineta sēdes laikā, un tādēļ Sprūdkungs nav varējis ierasties. Nu, jāsaka gan, ka tajā atbildes vēstulē apvienotajiem sarakstam par sēdi nekas nebija teikts, bet visi jau zina, ka valdības sēdes ir otrdienās. Bet nu, taisnības labad arī norādījums uz kādu citu tikšanos iespējām tur nebija. Varbūt jūs zināt, varat viest skaidrību, tad ministrs plāno vai neplāno tikties ar opozīcijas deputātiem? Jā, es arī sapratu, ka tas izaicinājums bija tieši noteiktais tikšanās laiks, kas sakrita ar ministru kabineta sēdes norisi. Un šajā gadījumā, protams, ka kolēģi ir vienmēr gatavi runāt ar saimes deputātiem par jebkuriem darba jautājumiem. Ja pašam nav iespējas ierasties, ierodas parlamentārais sekretārs, bet es teiktu, ka nu, progresīvo ministri tiešām regulāri ierodas komisiju sēdēs vai uz tikšanām ar frakcijām. Bet tad šajā konkrētajā gadījumā, nu labi, šajā dienā bija tā valdības sēde, tad jūs varat šodien apstiprināt, ka Sprūdkungs kādu citu dienu aizies pie apvienotā saraksta? No man pieejamās informācijas, ko es zinu, ka viņš nav vairījies no sarunas pēc būtības, bet tieši no šīta noliktā tikšanās laika. Tātad jā, aizies? Ja es pieņemu, ka viņš aizies, es domāju, ka viņš aizies, bet es tiešām tā, mana izpratne par to saspīlējumu bija tieši par to attiecīgo tikšanās laiku, ka tas bija tieši ministru kabineta sēdes laikā, un tiešām tas ir laiks, kas visiem ir zināms, tādēļ varbūt meklēt padziļinātus iemeslus par nespēju tikt šajā laikā ir arī nedaudz iespējams kāda sensācijas meklēšana. Nu, vienlaikus ministrs droši vien varēja tad pats pateikt, ka šajā laikā netieku, lūdzu tiekamies citā laikā, tas atkal tur iztrūktajā vēstulē. Labi, raudzīsim, kā tas attīstīsies.